Šovasar aprit 30 gadu kopš Latvijā izveidotas zemesardzes brigādes. Šodien svinības notika Rīgā, kur savu 30 gadu iedzīmēja galvaspilsētas aizstāvji pirmā Rīgas brigāda. Militārā parāde vijās cauri Vecrīgai un garām brīvības piemineklim. Tāpat šodien tika godināti tie, kuri brigādes rindās bijuši visus 30 gadus. Un kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā arī par jaunu spēku trūkumu sūdzēties vairs nevar. Katru dienu kāds, kurš vēlas aizstāvēt savu Latviju, raksta iesniegumu ar lūgumu uzņemt viņu zemesardzes rindās. Plašākā aizkīnas reportāžā. Trīspadsmitais un 53. Kājinieku bataljons, 17. Kaujas atbalsta un 19. Kaujas nodrošinājuma bataljons, studentu bataljons, inženieru rota un aizsardzības no masveida iznīcināšanas ieročiem rota šodien soļo cauri Rīgai. Miera laikos zemesargi piedalās dažādu ārkārtējo situāciju seku likvidēšanā, bet viņi ir labi apmācīti kaujām un katram uz pleca emblēma. Uz augšu vērsti sakrustoti zobeni, kas šo gatavību simbolizē. Iestājos, kad tikko man palika 18 gadi un iemesls noteikti patriotisms, jauns iemaņas, forši draugi. Normāla lieta vīrietim latvietim būt zemesardzē un es pats esmu jau 11 gadus, tā kā Nedien nenožēloju un kādu dienu izbaudu dienestā, kas man ir dota. Viņš ir mans tētis. Kāpēc tētim tāds ierocis rokā? Viņš stāvēs pie karogiem. Karogiem. Ko jūs sakat, ka vīrs ir zemesargs? Lepnums. Jā. Katra cilvēka pienākums vīriešu būtu apgūt militāro mākslu, iegūt militārās iemaņas. Nu, un arī otrs faktors tas, kad tomēr tā visa ģeopolitiskā situācija ir tāda, kad nu, ir jābūt gatavam aizstāvēt savu dzimteni. Visas brigādes 130 gadus jau Latvijas teritoriju noklāja šīs brigādes, jo pēc zemesardzes bataljona izveidošanas bija skaidrs, ka tādā kaujas darbībā vai kaut kādās reālās militārās darbībās sašķēdīti 30 pāri bataljona tam brīdī. No Rīgas novadīt nebūtu iespējams, tāpēc veidojās šīs reģionālās struktūras, kuras nosauc par brigādēm. Pieplūdums spēku ir liels. Visā zemesardzē mums šobrīd jau ir vairāk kā 2000 jauno kandidātu, kas ir pieteikušies, un daudz jau ir uzņemti. Protams, lielāks pieplūdums bija tieši pēc 24. Februāra, bet arī joprojām interesi tiek izrādīti, un mēs katru dienu saņemam jaunus pieteikumus, katru dienu gandrīz tiek noslēgti jauni līgumi un tiek doti zvērasti zemesargi. Un šobrīd sākas tas aktīvākais, svarīgākais posms pamatapmācība, kur katrs iegūst šīs militārās ziņāšanas. Tie, kas zemesardzes rindās ir visus 30 gadus, šodien tika godināti īpaši. Aija Kīncēns, Kupč, Latvijas televīzija.